Sveicināti! Labdien visiem! Sveicu jūs Bezatkrituma akadēmijā. Pirmā tikšanās par tēmu samazini. Es esmu Zane Skuja. Es pati esmu Zero Waste Latvija grupas veidotāja. Un šodien būšu tā kā jūsu ceļvede šajā tēmā un arī turpmākajās tikšanās. Šo te akadēmiju rīko biedrība Homo Ecos projekta Zero Waste IT ietvaros. Un to finansē Ziemeļvalstu ministru padoma Dānijā. Savukārt šīs lielās telpas mums ir piešķīrusi Ziemeļvalstu ministru padoma Latvijā. Tātad tēma ir samazini, tāpēc jūs šodien dzirdēsiet vairākas stāstījumus par atkritumu samazināšanu gan savā ikdienā, gan globāli, kā arī pēcāk varēsiet praktiski darboties grupās, lai rastu risinājumus kādām atkritumu samazināšanai savā ikdienā un arī varbūt savā apkārtējā vidē, profesionālajā vai kādā citā. Nu, tad es nekavēšos ilgi un iepazīstināšu Liliju un Artūru no Homo Ecos, kas jums pastāstīs tieši par pašu bezatkritumu jeb Zero Waste filosofiju. Lilija vairāk pastāstīs tieši par to nozīmību gan individu, gan kopienu dzīvēs. Savukārt Artūra stāstījums būs par atkritumu radīšanu, tā ietekme uz vidi un kas vispār notiek globāli, kas ir tā atkrituma problēma un kādi ir tie fakti un kas, kam mums jāpievērš uzmanību. Tāpēc aicināšu Liliju jūs iepazīstināt ar Zero Waste filosofiju. Vispirms īsti par šiem pasākumiem, kas tas ir. Šis ir Zero Waste pasākuma cikls, kas sastāvēs no 5 pasākumiem. Tie ir samazini, lieto atkārtoti, salabo, pārveido, šķiro, pārstrādē, un tie arī būs tādā secībā, kas ir hierarhiski arī atspoguļo šo Zero Waste principus filozofiju. Un šodien mēs esam pasākumā, kas attiec uz tēmu samazini. Bet es pirms nelielas ievads vispār par pašu tēmu. Esmu pārliecināta, ka jūs jau droši vien visi zinat, kas ir Zero Waste, bet varbūt, ka es varēšu pateikt kaut ko jaunu. Kas tad tas ir? Īsti. Tas ir gan dzīvesveids, mūsu ikdienas izvēles, tas ir gan princips, ko mēs ievērojam, plānojot darbības vai rīkojoties, un tas ir arī tāreiz stratēģija, kā mēs rīkojamies ar resursiem, kā mēs neredam atkritumus, neko nenosūtam uz poligoniem. Un šī ir definīcija, ko sniedz Zero Waste Europe asociācija. Zero Waste ir nozīmē radīt un pārvaldīt procesus, produktus un procesus tādā veidā, lai nerodas, lai samazinātu šo atkritumu daudzumu, mazinātu to toksiskumu, saglabātu un atjaunotu visus resursus, kā arī nedzinātu, arī nenoglabātu. Un Zero Waste noteikti nav atkritumu plūsmas pārvaldība. Tas nozīmē neradīt atkritumus vispār. Protams, ka nav jau tā, ka mēs varētu tiešām burtiski neradīt nekādas atkritumus, jo kamēr ražotāji neražo produktus, kas ir visi biodegradējumi vai viegli pārstrādājumi, vai arī kamēr ražotāji nav attīstījušies tādā mērā, ka mēs varētu arī tādus komplicētākus materiālus pārstrādāt, tikmēr, protams, mēs nevaram pilnībā neko nenosūtīt uz atkritumu poligoniem apglabāšanai. Tādēļ kādam Zero Waste dzīvesveids nozīmē tiešām nosūtīt gadu laikā tikai kurpkastes izmērā, kurpkastē ietilpinām atkritumu daudzumu, kādam tas nozīmē viens maisis mēnesī, bet būtiski ir tas, ka tas ir relatīvs samazinājums. Te nav kaut kāds absolūts mērauklis. Un jā, par pašu to problēmu, kāpēc par to ir jārunā, kāpēc tas ir būtiski mums kā individiem, kā kopienām. Ar atkritumiem ir tā, ka tas ir saistīts ar ikvienu vidas problēmu. Tas ir gan ūdens piesārņojums, klimata pārmaiņas, ķīmisko vielu nokļūšana, barības ķēdē, tur, kur tām nevajadzētu būt. Un arī dzīvotņu degradācija. Un tas īstenībā ir tāds, un jā, mēs bieži sakam, izmest ārā, aizmest prom, bet īstenībā nav jau tāds ārā, nav tāds prom, jo tas kaut kur paliek. Un, protams, ka viss ir uztaisīts tā smuka, lai mēs neredzam, kur tas paliek, tas ir noorganizēts, lai mēs par to ātri varētu aizmirst, bet, protams, ka tas viss kaut kur paliek uzkrājis.
Tādēļ tā ir, ikvienam cilvēkam tā ir dziļi personīga lieta atkrituma. Jā, un man vismaz man, nu jā, protams, ka tie modernie atkrituma poligoni, tur ir augstās tehnoloģijas geotekstila membrānas, kas viņi apsola, ka nu, nekad nebūs nekādas sūces un viņi taisa poligonus tādās vietās, kur ir mālas lānas, kur arī nedrīkst, nevar būt nekāds infiltrāts, bet vismaz man personīgi liekas, man tas nepārliecina pilnībā, jo gan jau, kad kaut kādā brīdī arī tās geotekstila membrānas varētu arī vairs nestrādāt. Un, bet pati doma vispār, kad mēs savā zemē vienkārši kaut kādā vietā sakoncentrējam atkritumus un gāžam kaut ko, man liekas, neapturam. Es domāju, ka nākotnes paudzes pilnīgi noteikti uz to skatīsies kā uz kaut kādu vaiprātu, kā mēs tā varējām darīt vispār. Tas vēl nē. Nu jā, bet arī, tas, arī tad, ja mēs nosūtītu visus tos atkritumus uz atkritumu poligonu, varbūt tas vēl nu, tas nav labi, bet problēma tā, ka mēs jau arī nenosūtam visus, jo atkritumi nenovēršam nonāk arī citur. Tos cilvēki nomet, kur nevajag, dzīvnieki izvazā, vējuši aizpūš, un nenovēršam tas nonāk. Beigās visbiežāk ūdenī, tur tas sadalās, piemēram, plastmasa sadalās aizvien cīkākās deļņās, jo plastmasa īsti nebiodegradējas tādā saprātīga laika posmā. Tā fotodegradējas, līdz ar to veidojas šīta mikroplastmasa, kas nokļūst dzīvnieku organismos, pēc tam nokļūst mūsu organismos. Turklāt šīta mikroplastmasa piesaist organiskos noturīgos piesārņotājus, kā DDT, kas vēl padara to visu kaitīgāk. Un tāpēc pat, ja mums neinteresē tīra daba un neinteresē cilvēku dzīvnieku labklājību, beigās tas tāpat nonāk pie mums tādā vai citā formā. Un jā, līdzīgi kā, kā dzīvnieki, kas nespēja nošķirt, kas ir viņiem vērtīga pārtika, un viņi ēda tos tās plasmasas deļņas, arī cilvēki mūsdienā šķiet, vairs nespēja kaut kā saprast, nošķirt, kas viņiem ir dzīvē vērtīgs un kas kaitīgs. Te ir jā, daži dati par atkritumiem Latvijā, kas parāda to, ka īstenībā mēs ļoti daudz ko varētu nenosūtīt uz tiem atkrituma poligoniem. Jo vesels 30% veido iepakojums, un vēl vairāk ir organiskās vielas, kuras, protams, varētu kompostēt un tur nenosūtīt. Nu jā, un šodienas tēma, sējam tālāk, ir samazība. Bet jā, pirms tam es pastāstīju par hierarhiju, pirms jā. Sākotnēji Zero Waste tika dalīts 3R, tā hierarhiski reduce, reuse, recycle, samazina līdz atkārto šķiro pārstrādē. Tomēr tagad tā ir paplašināta līdz 7R, iekļaujot vairāk tāds risinājums vai filozofiskus tādus aspektus par to, ka jā, mēs viens ir, protams, samazina, izmanto mazāk, ir atteikties, otrs. Ka mēs atskamies apzināt izmantot produktus, kas nav pārstrādājumi, jau tajā brīdī, ka mēs izvēlamies pirkt. Un, protams, pārdomā vēlreiz, vai varbūt kaut kā mēs citādāk varētu izmantot, lietu atkārtoti, iedot kādam citam, kas varētu to atgriezt apritē, un salabot, jāmēģina salabot, nevis pirkt jaunu. Un visbeidzot, protams, ir šķiro pārstrādē, vai pārstrādā pats, kā mēs to saucam, upcycle. Un tad mēs nav beigās vairs nekāds apglabāt, jo tas šajā sistēmā apglabātā jau ir kļūme, tas nozīmē, ka kaut kas nav bijis pareizi, kad ir kaut kādi jāpievieno šāds solis. Un šīs dienas tēma ir samazini, un īstenībā šī tēma ir prioritāra visbūtiskākā, jo šajā līmenī mēs vispār varam neradīt problēmu. Iespējams, un vienlaicīgi iespējams, tā ir visvieglākā un vissaržģītākā. Visvieglākā, jo pietiek ar to, ka mēs kaut ko nedaram, nenopērkam. Un tas ir vajadzīgi pasivitāte, nedarīšana. Bet saržģītākā, tāpēc, ka tas nozīmē iet pretēji vispār valdošai ekonomiskai sistēmai. Jo kas paredz to, ka mēs pērkam vairāk, audzējam to iekšzemes koproduktu, lai ekonomika aug, lai nesabrūk. Un tāpēc tas viss sanāk pretrunā ar to, un sanāk
iet pret straumi, un tas nebūtu nav vienkārši, jo visa sistēma ir būvēta tā, lai mēs veicinātu šo patēriņu. Bet iespējams, pat šī nav vislielākais izaicinājums. Iespējams, ka tas vislielākais izaicinājums ir saistīts ar mūsu neapzinātajiem zemapziņas dzinuļiem, par kuriem vairāk pastāstīs profesors Ivars Alsters. Nu jā, bet ir lietas, ko mēs kā individu varam darīt. Un tas ir salīdzinoši vienkārši, kas ir izvēlēties audumu maisiņu spērkot, kaut kādas produktus neņemt to plasmas maisiņu, lietot metālu pūdeli, stikla pūdeli, uzpilīt ūdeni, nevis pirkt. Bet tas viss prasa tādu zināmu modrību visu laiku, pagūt veikalā, pateikt, nē, nevajag maisiņā likt, vai izskaidrot radiniekiem, draugiem, kad lūdzu nedāviniet man lietas, kur ir tāds un tāds iepakojums, vai nevajag man iepakot to dāvanu tajā spīdīgajā plastmasā smukajā. Tas, protams, viss nav vienkārši. Un uzdien šī pasākuma fokus būs vairāk uz tieši kopienu iniciatīvām. Jo pasaulē ļoti daudz, kur ir šīs iniciatīvas, kā mēs padarām šo kontekstu, situāciju vieglāk īstenojumu, lai katram individam būtu vieglāk īstenot to zirvēju stratēģiju. Un par to es nedaudz vēlāk pastāstīšu, kādas pasaulē ir interesantas iniciatīvas, ko mēs varētu arī pārņemt šeit. Un cerams, ka kaut kas būs arī iedvesmojoši. Un mēs varēsim kopīgi, ne tikai individuālā līmenī cīnīties ar to, ja tas nav vienkārši, bet cerams, ka varēsim kopīgiem spēkiem virzīt šo lietu. Paldies! Nu jā, es aizmiršu par šo, bet tas ir, nu, ka tam jau nav tikai vidas uzlabojums. Tas jau, protams, kad ir, tas ir ietaupīt naudu, tas ir uzlabot veselību, tas ir nostiprināt kopienas, padarīt ciešāks, jo tur ir vairāk sadarbība vajadzīga. Tas ir, protams, pavar jauns uzņēmējdarbības iespējas, par ko mēs vēlāk arī dzirdēsim. Un vispār padarīt dzīvi lēnāk, jo man liekas, ka tas ir tas, ko vairums cilvēku šobrīd vēlētos, ka nav tā nemitīgā steiga. Labi, paldies!